čau. Čau, jā. Čau, čau. Kāpēc nejautājiet, kā man iet? Nu, kāds tev iet tā? Oi, labāk nejautājiet. Šodien mēs runāsim par vārdu spēku. Kā vārdi ietekmē mūsu dzīvi? Gribam zināt, kā vārdi ietekmē mūsu dzīvi? To mēs uzzināsim. Bet vispirms jautājums. Tagad ir vasara, visi cilvēki brauc uz Jūrmalām, atpūšas un sauļojas. Un daudz nav šeit, tāpēc, ka viņiem varbūt patīk vairāk būt Jūrmalā, kaut kur atpūsties pie ezeriem. Un mans jautājums tāpēc ir, kas mums ir pats dārgākais? Kas mums ir pats dārgākais laiks? Kāds mums ir pats dārgākais laiks? Kopā ar Dievu. Es domāju, ka mums pats dārgākais laiks, ko Dievs ir devis, ir būt šeit draudzē, kopā ar citiem brāļiem un māsām. Un nekas nav salīdzināms ar šo laiku. Un tas ir pats dārgākais laiks, pats svarīgākais. Tas ir pats labākais, ko Dievs vispār mums ir devis. Un es arī tāpēc domāju, ja mēs Dievu izvēlamies pirmā vietā, tad vispārējais arī mums būs savās vietās. Pareizi, ja mēs Dievu izvēlēsimies pirmā. Ja mēs kaut ko citi Dievu vietā izvēlēsimies, tāpēc nebrīnāmies, ka tas neiet pēc tam dzīvē, un ka tā nav atkal, tas nav labi. Es uzskatu, ka tās divas, trīs stundiņas, kas ir nedēļā veltīts priekš divkalpojumiem, ka tomēr cilvēkiem vajadzētu tās atlicināt priekš Dievu. Satīties kopā draudzē brāļiem māsiem, ka tad Dievs to ir Dievs draudz un to laiku, tas ir laiks priekš Dievu. Mēs nebūs labi, ka tādī laikā kaut kur cilvēki brauc kaut kur uz zaļumu un tur atpūsties. Braukt viņu var, bet es domāju, ka pēc tam lai nebrīnās, ka dzīvē neies viss tā kā vajag. Tāpēc es jau vēlreiz teicu, ka ja mēs Dievu ieliksim pirmajā vietā, tad arī viss pārējais būs savās vietās. Un es arī vienā draudzē biju novērots, kāds mācīties arī stāstīja, ka daudz cilvēku, kad beidzās, piemēram, lūkšanas par dziedināšanu, vienkārši aiziet mājās. Viņiem tā ir, viņus novērots. Zinu, draudzē, viņiem ir slavēšana, un pēc tam ir lūkšanas par dziedināšanu. Un lūkšanas pēc iedināšanu, pēc tam ir Dieva vārds. Daudz cilvēku pēc tam lūkšanām, viņš novērvēs draudz, ir daudz aiziet mājas, beidzās lūkšanas un aiziet mājas. Un tas, es domāju, tas parāda to, ka viņi, tie cilvēki īstenībā priekš Dievu neko negrib darīt. Viņi grib nākt, lai tikai priekš sevīm kaut ko saņemt. Viņi negrib saņemt to, ko Dievs priekš viņiem ir sagatavojis, pareizi. Viņi negrib saņemt to vārdu, par ko Dievs priekš viņiem sagatavojas, ko viņiem jādzird. Un ziniet, kas par noslēpumu šajā visā? Un tas arī mācītājs to dalījās un teica, ka es klausījos, ka jūs gribat dzirdēt, kāds noslēpums šajā visā? Runāju par tiem cilvēkiem, kas atnāk uz lūkšanu un aiziet projām, pirmkārt. Jums būs interesanti to uzzināt. Manti, tas grib uzzināt, kas ar tiem cilvēkiem ir, kas tā ir. Ziniet, neviens no tiem cilvēkiem netiks dziedināts, kas tā ir. Ziniet, kāpēc? Tāpēc, ka Dievu apmānīt nav iespējams. Ja tu Dievu atzīsti, tad tu nāc uz draudzi un saņem visu, ko Dievs priekš tevi paredzējis. Nevis, tik atnāc, piemēram, savu lūkšanas vajadzībām un skrie mājās. Dievs ir priekš katru cilvēku, kas atnāk uz draudzi, paredzējis. Paredzējis kaut ko. Viņš paredzējis dalīties ar savu vārdu, ko viņš grib dot cilvēkiem. Un viņš redz, Dievs redz tavu sirdi. Un, kā mēs zinām, svētais gars staigā pa zāli. Un viņš pieskrās tev un dziedina tevi, ka tu esi uzticams viņam līdz galam, pareizi, ka tu
ne tikai nāc, lai saņemtu kaut ko no Dieva, bet arī, lai dotu kaut ko Dievam. Jo Viņš maina tavu dzīvi un Dieva svētību, gan tavai ģimenei, gan visām pāriem uzplauk un tavai ģimenes dzīvei sakārto tavu personisko dzīvi. Jo daudz cilvēku, piemēram, es zinu, arī nevarēju apprecēties, nav varējuši un tā, un Dievs, kad viņi nāk pie Dieva, viņi atrod arī otru pusīti un viņiem dažādas svētības no Dieva, tad, kad viņi ir uzticami līdz galam. Tāpēc, nu, tie cilvēki, nu, jāpadomā, kad cilvēki, nu, piemēram, nāk tikai, piemēram, uz lūkšanā vai uz kaut kādu slavēšanu, citi atnāk tikai uz slavēšanu aiziet mājās. Viņi pilnībā nav gatavi saņemt no Dieva visu, ko Dievs viņiem paredzējis, un tāpēc nav jābrīnās, ka Dievs arī viņus nedziedina, bieži vien. Tās ir svētības no Dieva, un mēs zinām, ka mums vajadzīgs šīs pareizes attiecības ar Dievu, pareizes attiecības ar Dievu. Jo mēs zinām, ka katrs ir viens kristietis, kas nāk pie Dieva, viņš pirmkārt ir Dieva kalpotājs, pareizi, viņš kalpo Dievu. Jo arī, piemēram, es negribu dzīvot dzīvi nekalpojot, Dievam nekalpojot cilvēkiem. Jo katrs ticīgs cilvēks ir, var teikt, pat vadītājs. Vadītājs, kalpotājs. Jo, kad es nācu pie Dieva, nu, kad es nācu pie Dieva, pirmā reize, kad viņiem Jēzus Kristus par savu kungu un labi, es Dievam apsolīju, ja viņš man dziedinās, atbrīvos no tām narkotikām, ko es lietoju agrāk, tad es viņam kalpošu visā tikšo dzīvi. Un viņš man atbrīvoja, un es viņam apsolīju, un es arī to daru. Un sāk viņam kalpot, uzreiz sāk kalpot Dievam. Es negaidīju, ka tur man būs kaut kādas iespējas un kāds. Uzreiz sāk kalpot Dievam. Savu draudzē, visu ko prasīt, ko var palīdzēt. Tā. Tāpēc es arī katram iesaku ikvienam, sāciet kalpot Dievam uzreiz. Gaurs jau sāk kalpot, pareizi. Viņš jau mums te pieteicās visādās lietās palīdzēt. Un redz, viņš arī šeit. Nu, bet šodien tas bija tāds ievadiņš, bet šodien mēs īstenībā runāsim par Dieva vārdu, par vārdu spēku, kā vārdi ietekmē mūsu dzīvi. Es tur daudz ko skatījos internetā, lasīju Bībelē, meklēju par vārdu spēku un kāds vārdam spēks. Un man iznāca tā, ka es to visu nevarēju. Vienā svētrunā nevarēšu izstāstīt, tas man uz divām daļām būs. Šodien viena daļa izstāstīšu nākošais otra daļa par vārdu spēku. Mēs zinām, ka blakus, no blakus taustāmām, redzamām lietām pastāv arī neredzamais. Pareizi? Jo ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams, pārliecību par neredzamām lietām, Bībele saka. Ebrejiem 11.1. Jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā cēlies redzamais. Ebrejiem tālāk rakstīts 11. nodaļā 3. pantā. Un tālāk rakstīts, bet bez ticības nevar Dievam patikt. Jo tam, kas pie Dieva griežas, tiem, kas tojas Dievam, jaunā tūkām rakstīts, nākas ticēt. Jaunā tūkama rakstīts, ir jātic, ir pat ir tā kā pavēlēts, ir jātic, ka viņš ir un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā, atalgo viņus. Dievam patīk tikai tie cilvēki, kas viņam tic, un kas tic, ka viņš ir, pirmkārt, ka viņš ir. Jo pašā Bībeles sākumā mēs lasām pirmā Mozus grāmatā. Mēs lasām, ka iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dievu. Nē, tas bija Jāņa evaņģēlijā. Jā, pareizi, tas bija Jāņa evaņģēlijā pirmā nodaļā. Jā, tas bija Jāņa evaņģēlijā. Ka iesākumā bija vārds, un vārds bija pie Dievu, un vārds bija Dievs. Un tas bija iesākumā pie Dievu. Un savu viņu viss ir radījies, un bez viņa nekas nav radījies, kas ir. Redz, tur tā bija rakstīts. Mēs zinām, ka
Vārds ir enerģija, un vārdam ir spēks. To atzīst daudz dažādas reliģijas, arī ne tikai kristietība, bet cits arī reliģijas. Arī filozofijas pārstāv, to zina cilvēki, kas interesējas ne tikai par materiālām, bet par garīgām lietām. Visi cilvēki to zina, ka vārdam ir spēks. Jo mēs zinām, ka Dievs teica vārdu un radās pasauli. Un tas ir Mozes pirmā grāmatā, pirmā nodaļā. Dievs radīja debesis, iesākumā Dievs radīja debesis un zemi, un zeme bija neiztaisīta un tukša. Un tumsa bija pār dziļumiem, un Dieva gars lidinājās pār ūdeņiem. Un Dievs teica, un Dievs sacīja, lai to gaisma, un gaisma tapa. Tātad Dievs sacīja, viņš teica vārdu, un vārds materializējās. No garīgā kļuva par matēriju. Tātad Dievs sacīja, darīsim arī cilvēku pēc mūsu tēlu un līdzības, tālāk rakstīts. Un Dievs radies cilvēku pēc savu tēlu, pēc Dieva tēlu, viņš to radīja vīrieti un sievieti viņš radīja. Viņš sacīja un radīja. Vārdam tātad ir, kā mēs redzam, radošs spēks. Jo ticībā mēs, es vēlreiz atkārtošos, jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā cēlies redzamais. Tas bija ebrejiem 11. Nē, 1.3. Jā, 11.3. Nē, 1.3. Jā, 11.3, bet 1.3. Jā. Jā. Kā mēs zinām, vārds ir matērija, un ar ko rīkojās svētais gars, lai radītu. Es nesen skatījos no tāda YouTube, no dievkalpojuma. Arī šeit Latvijā ir no šīs evaņģēlis Nātans Moris, un es skatījos YouTube. Viņš atklājām, tādam atklājām puisītim, piegāja klāt un teica, topi redzīgs. Un tas tajā pašā mirklī uzreiz ne, apmēram pēc kādām minūtēm, tur citu bija uzņēmis minūtēm, piecām apmēram, šis puisītis kļuva redzīgs momentā. Tātad mēs redzam, ka Dieva gars darbojas ar cilvēku, viņš pateica vārdu, un vārdā, un šajā vārda spēkā, vārda ietekmē, šis puisītis ir dziedināts, Jēzus Kristus vārdā. Tik cietināts, un sāk redzēt, akls bija no dzimšanas, es redzēju. Mēs cilvēki apvaldēm, bija priecīgi mamma, un tur lēkājies priekam. Es pilnīgi apjūtu, tas puisītis pilnīgi gandrīz zaudēs samaiņu, zin kā nekad nav redzējis. Ir to galva. Mēs zinām arī, ka cilvēkiem ir ielikt katram mums ikvienam, mēs zinām, ir katram mums ikvienam, ir ielikt dažādi vārdi. Bet mums arī jāzina, ka vārdam arī var būt negatīva nozīme. Ja tāda, ka, piemēram, ir, labāk arī reizēm pat varbūt mainīt vārdu. Es atceros, Bībelē arī rakstīts, kas bija Jēkabs. Jēkabs bija krāpnieks, bet es skaitījos, nu, kā to. Viņš arī pār viņa arī nomainīja vārdu pa Izrēlā, bet viņš arī bija krāpnieks, ka viņš bija Jēkabs. Viņš arī tur krāpās, Ēzeva viņš tur apmānīja, un tur tās jērs ar tām strīpām, ko viņš tur sazīja. Viņš bija tāds krāpnieks, bet viņš jau bija Dievi izredzēts, un tā viss bija labi, bet, nu, īstenībā viņš atbildi arī savam vārdam. Tā kā vārds ietekmē arī cilvēku dzīvi, un ka viņš kļūpa pa Izrēlu, viņš bija pavisam savādāks. Tā kā ļoti svarīgi arī kāds vārds mums ir. Jo katrs vārds ir saistīts ar mūsu domām, emocijām un uzvedību. Tas tūkstoškārt pierādīja viena vārda spēku un neiedomājamo ietekmi. Dzīvē mums māca būt piesardzīgiem un uzmanīgiem, dzirdot apkārt kāds vārds, runājot no citiem cilvēkiem un pašiem tos lietojot. Jo vārdi var mūs
arī negatīvi ietekmēt un var arī mūs iedvesmot un celt. Vārdi var darīt brīnums, pārmaiņas mums prātā, mums ķermenī. Piemēram, daudz cilvēki ir pārmainījušies, ļoti pārvērtušies tajā brīdī, piemēram, ka kāds viņiem pasaka, es mīlu tevi, piemēram, viņam pārmaiņ. Redz, cilvēki uzreiz tāds, tad ir pašā laikā, ja tu viņam pasaka kaut ko sliktu, viņam vārds ļoti interpojas. Piemēram, bērniem ir jājūt mīlestība un atzinība, un tas ir svarīgi mums vecākiem zināt un zirdēt. Tāpēc bērniem ir svarīgi, ka mēs viņiem sakām, piemēram, es tevi mīlu, es tevi uzticos, tev viss izdosies, tu esi gudrs, es lepojos ar tevi. Bērni tas ceļ un viņi iedvesmo, viņš arī tāds kļūst. Ja tu viņam visu laiku kaut kā tur slikti viņam to, ko teikt, pārmetis, viņš arī tāds jutīsies. Pēc tam viņš tad brīnās, ka bērns izauga visādām problēmām. Viņš tāds, viņš to pieņem. Tāpēc mums svarīgi teikt nu tāds pāris. Jo vārdi palīdz veidot spēcīgu emocionālo saikni arī ar otru cilvēku un palīdz arī pasauli radīt daudzveidīgi, palīdz dzīvi sakārtot vārdi ļoti svarīgi. Jo arī skolā bieži, kā es zinu, ka skolnieki skolā, man arī puikam tā bija, ka viņš viņam pirmās klasītēs pa viņu nu, tur apsaukāja dažādi. Viņš nebija tāds, varbūt tāds, nu, varbūt kaut kādam nepatika, kas bija tāds bravūrīgāks par viņu, kas man viens bija tāds. Viņam tāds, viņam kaut kāds radās mazvērtīgi tādi sevi, viņš izauga. Un pēc tam tagad jau viss ir labi, viņš nāca pie Dieva, spūjītas lielākais un viss ir labi, bet viņam bija, ja, 20 gadus, viņš bija tagad tāds mazvērtīgi. Viņam viss likās, ka viņam viss apbežo, viņam vienmēr viss likās kaut kā. Tāpēc kā skolā, apsaukāja viņu, tur nežēlīja, bet viņu atstūmīja, tur šāds līgan tāds, kur nebija tik stīrīgs, tā kā citi, un bērns to uztver. Un pēc tam, un saka viņam vārds sāds, nu zin, tāds, un bērns, un tas viņam, un tas ir tāds, kā ietekmē ļoti tie vārdi arī bērni. Viņš izaug, arī tāds arī viņš izaug, kā par viņu runā. Tad mēs zinām, ka tiešām vārdi var arī svētīt un vārdi var nolādēt. Vārds var dziedināt un vārds var arī nogalināt. Jo es zinu, vienu gadījumu man pazīstams nu, vīrietis, viņam mamma tur dzīvo stendē, kur es kādreiz dzīvoju. Es dzirdēju, viņš atbrauc pie savas mammas, viņam ir pavecā mamma, viņš kaut ko viņai, viņa kaut ko viņam pārmet, kaut ko viņš ritīgi, viņa pateica ļoti skaidrs vārds. Viņi tur pat esmu nomierni. No tiem vārdiem, ko viņš pateica, nomierni, tad viņi tur pat uz vietas izstāvā. Sirdī kaut kas plīs sirds, jo vārdi ļoti var cilvēki. Tāpēc arī, kad mēs kaut kur braucam tramvajā, tu klausamies pareizi, kad cilvēki runā dažādas nesmugas vārdas un rupi, tad arī nu, tādi visā tiecieni pilnīgi ir slikti paliek tādi slikti. Redz to cilvēku, kāds viņš arī ir. Es arī mātiņam saku, viņš tur iet pie vienu draugu, viņš tur tāds viņam krievis tāds draugs, krievīšs tāds. Viņš ļoti rupi runā, zini tāds. Nu, viņš nav sliksarbot puika, bet viņam, zini kā krievijam tāds, nu, tie, visi tie krievi, tie vārdi. Un viņam pielipuši jau mātiņam. Es saku, viņš, ar ko tu kopā esi, nu, tāds tur arī pats laika paliec. Nu, tu dzīvi tos vārds, visu laiku tev ausies. Un skanu pēc savu mājās, ka viņam paliek uzsums, viņš jau, varbūt pat neapzināt, ka viņam nāk ārā tie vārdi, visi tie krievi. Nu, ziniet, kā viņi ir. Viņam ir labs godīs, jo viņš pats nolādz savu dzīvi. Jā, jā. Jā, viņi mājās laika, treiz izsaka tāds, es domāju, kur tā, viņš tāds vārds. Pēc viņam draugs tāds, un viņam tā viņa tur runā. Mājās, mātiņ, tu klausies, tas nopietni, ko tu, nu, tas ir tā, nu, tā ir sekas pēc tam. Jo Bībele jau saka, mums jābodā vecāk, un mēs nevaram tā. Lai mums labi klātos. Pareiz bija vēl saka, ka mums labi klātos. Lai ilgi dzīvot. Lai ilgi dzīvot un labi klātos, jā. Ja dzīvot, tad valda muti. Jā, jā. Tātad izteiktais vārds var mums justies gan laimīgam, bet var arī mums padarīt arī nelaimīgs. Bet tas arī tiešām tā ir. Es arī, kad bija iepriekšējās attiecības ar vienu sievieti, es atceros, man bija, un viņa strādāja, tā, tur zivcekā strādāja, ja? Un es tur mājās bērns skatījos, ka kaut kā tā sanāca, ka man tajā brīdī nebija darbiņš,
Un viņi strādā, draugās darbu, un iedomājas, viņi kādreiz netiek laikā mājās to darbu. Un viena viņas draudze, visu laiku viņa gribēja man pajokot, izjokot visādi. Un tur visādi smuķīgs par viņu stāstīt. Speciāli kaitinājumā, pa man drīz tik traumētas. Es jau pārēcināts, ka tā gandrīz nav, bet te nav tie vārdi tev traumē. Viņi tik saka, un tev sākās šaubas, vai tā ir, vai nav, viņi tur kaut ko tur. Sākās šaubas par to cilvēks. Tāpēc nevar jokoties arī ar visādām lietām. Citi cilvēki, varbūt nemaz tā īstenībā nav, bet tu tā runā, un cilvēks uztver to. Tāpēc vārdiem pat jokoties nevajag. Man tur, piemēram, kādi cilvēki tur kaut ko teikt. Tu gribi varbūt tas pajokoties, bet cits arī to uztver nopietni. Un arī Bībelē mēs zinām, ka Ābrahamam viņam bija 100 gadi, jā, un Sārai bija 90 gadi. Tā kā viņiem ir 10 gadi starpība, vaigam, mums ir 12, tad nav tik tarp. Viņiem bija 10 gadi starpība. Un viņiem bija mērķis, paredz, ka viņiem vajag dēls. Un viņi lūdz par šo dēlu 20 gadus kaut kur. Un Dievs viņiem dāvāja savu apsolījumu. Viņiem dāvāja šo apsolījumu, ka viņi saņēma nepieciešamo pārliecību. Un tad, kad viņi saņēma šo nepieciešamo pārliecību, jo viņi no sākuma galīgi neticēja pašam, bet kad viņi tik ilgi lūdzu, kamēr saņēma šo pārliecību, Dievs tūlīt izmānīja arī viņu vārdus, pareizi. Un Dievs teica, tu vairs nesauksies Ābrahams, bet sauksies Ābrahams. Jo es tev darīšu par tēvu daudzām tautām, tas nozīmē Ābrahams. Un Sāra, tavu sievu sauk Sāra, un tautas radīsies no tevis arī, un no tautas radīsies arī no viņas. Un Ābrahams no sākuma protestēja, pareizi, viņš teica, cilvēks miesies, jo mums nav pat mājās bērni, mēs jau tādā vecumā esam, bet tu gribi mainīt mums vārdus, ka tu nosauki, gribi mums par daudz tēvu, daudzu tautu tēvu, un Sārai par māti daudzām tautām ķēniņiem, vai cilvēki pilsētā mums nesauks par prātā sajūšiem, viņa teica. Nu tā viņam mēs domāja. Bet Dievs viņam teica tā, ja tu vēlies ar mani darboties kopā, tev jādara, kā es teikšu, es saucu neesošo par jau esošo, viņš Dievs tagad teica. Un ja tu nesāksi droši runāt par to, kas vēl nav, it kā tas jau būtu noticis, tad tu nepiederi manai cilvēku kategorijai. Tātad mums ir, ja es saprotu tā, ka cilvēkam ir jālūdz tik ilgi, kamēr viņam rodās pārliecība par to lietu. Mums arī, kad bija koledžā tā, nu tā ieteica, nu, tu lūdz, tev nav ticība kaut kādu lietu, bet tu lūdz, kamēr rodās tev pārliecība. Kad tev rodās pārliecība, tad tu sāc apliecināt. Tu sāc apliecināt ar vārdiem, nu, to lietu, par ko tu. Jo tad, kad tu esi pārliecināts, tu jau varētu cilvēkiem apliecināt un teikt, ka tas tā būs, jo tu tam jau sāc pats ticēt un notic tam. Un viņi arī, kad viņiem radās šī pārliecība, viņi jau sāka saukt. Viņi jau Ābrahams jau izmainīja savu vārdu un gāja pie savas sievas, un viņš teica, sieva man tagad ir cits vārds. Neesmu vairs Ābrahams, bet Ābrahams. Tēvs daudzām tautām, tādēļ, ka Dievs izmainīja manu vārdu. Viņš jau saka, teikt, ka viņš ir Ābrahams, un tavs vārds vairs nav Sāra, bet Sāra. Un abi viens otru sāka saukt šajos jaunajos vārdos. Un apkārtie cilvēki, protams, viņus kritizēja un domāja, ka viņi sajukuši prātā. Vai tiešām 90 gados, un Ābraham man bija 100 gadu, un Sārai 90 gadu, vai iespējams nosaukt viņu par Ābrahamu. Jo Ābrahams nozīmē tēvs daudzām tautām, un Sāra nozīmē daudz bērnu māti, princesa daudz bērnu māti. Viņi domāja, viņi abi ir sajukuši prātā, bet kā mēs zinām, Ābrahams un Sāra nostājās pretī apkārtējo cilvēku kritikai, kas dzīvoja tajā ielējā, un patstāvīgi viens otru
patstāvīgi viens otru nosauca par tēvu daudzām tautām un māti daudzām tautām un ķēniņiem. Un tik tiešām sekas tam visam bija, kā mēs zinām, bija tā, ka viņi turpināja tā saukt un apliecināt, ka viņiem piedzim šis dēls pret Īzaks. Un Īzaks nozīmē smaids, vārds Īzaks nozīmē smaids. Tev patīk, Mārtiņ, smaidam, smaids, saņemt smaidu, tev patīk? Ko? Kad ir smaids? Un vai mums patīk redzēt, tā ir, ka patīk redzēt smaidošu sejas, mājās, darbā, draudzē, ko? Ko? Patīk. Nu, lieto arī šo ticības likumu. Apliecin to, kas... Un runā droši par to, kas vēl nav, it kā tas jau būtu noticis. Jo no, kā mēs zinām, no redzamā, jo no neredzamā rodas redzamais, pareizi. Vispirms ir garīgais, un tad rodas fiziskais. Garīgais tas ir gars, un fiziskais tā ir matērija. Un ja mēs pielietosim šo ticības likumu, tad redzēsim Īzaka piedzimšanu savā dzīvē atkal un atkal no jauna, katram ik vienam. Tā kā, Aigā, ja tu sāks tev jāpliecina, tas, kas nav, kā tas jau būtu, nu jā. Un tad, bet tā vajag pārliecība, tā ir pārliecība. Es saprotu, ka tas ir vajag pārliecība, jo tu, ka tu tā patās teiks bez pārliecības, tā īstenas nedarbosies. Jo viņi arī lūdz ilgas gadus, pareizi? Un, kad es biju nākamās, man mamma, tad man bambanīm lūdza 15 gadus lūdza. Un viņai arī nebija no sākuma pārliecība, bet viņa zin kā izmisus, un viņa gribēja man redzēt veselu, un gribēja man, viņai tas bija sirdī, viņa gribēja man redzēt normālu cilvēku, un viņa turpināja lūgt. Viņai jau nebija tāda baigā pārliecība, bet viņa tik ilgi lūdza, kamēr viņa sāk rasties pārliecība arī pašai, jo es zin kā, nu tā jau pēc daudziem gadiem, ka viņi bija turpinājis lūk, viņi jau sāk visiem apriecināt, viņš jau būs vesels, viņam būs viss labi. Te cilvēki pa viņu smējās, tagad tiem gandrīz tā kā Sāra un Abrahamam, pa viņiem smējās. Arī par mani mamma smējās, un pēc, ko tas šitas, ko tu tur virot stāntīs, ko tu tur lūdz, ko tu tur pa viņu domā? Viņi teica, nē, viņam būs viss labi. Viņi jau, ka radās pārliecība, arī viņi sāk apriecināt visiem, ka man būs viss labi. Un beigās tā arī notika. Tā kā garīgā pasaulē mēs redzam, ka ir savi likumi, pareizi. Un ka mūsu sirdīs, tas mūsu garā ir bezgalīgs rezervs. Un ka Dievs ir mūsos, bet Dievs nedara neko, ja tas viss mums neiet cauri mūsu visai pašai dzīvē. Mums pašiem jāpiedzīvo tas viss, pašiem jāsaņem. Es arī... Šo lietu, kad es biju Ukrainā koledžā, tu viens mācīties, visu laiku šo runāju. Viņš arī šo lietu visu saprats, un tā, viņam arī tā darbojas, viņš visiem citiem to stāstīja, ka, nu, par šīm lūkšanām, ka vajag lūkt tik ilgi, kamēr rodas pārliecība, un kad rodas pārliecība, tad vajag apliecināt, ka tas jau ir noticis, un ka tas tā būs, ka no neredzamā rodas redzamais. Viņš to stāstīja, man nebija tā, es nevarēju saprast, ko viņš tur runā, kamēr pats to nesaprat, un pašam tas tā dzīvē. Tāpēc mums katram viss tas ir jāpiedzīvo pašam, lai to saprast, vai būt tas pat. Bet jācenšos to darīt, jo ir daudz tādas lietas, ka tu liekas, ka nekad tas nepiepildīsies. Bet lūdz, kamēr rodas pārliecība. Nekā domā, ai, mums jau nekas nesanāk, nekas jau nebūs, bet lūdz. Citreiz 20 gadi jālūdzē, ko viņiem bija jālūdzē. Man mamma lūdzē 15 gadi. Un mums jau tā, mēs palūdzam, ane aigi, pa dažām lietām palūdzam pusgadiņu. Nesanāk atmetam visu ar roku un neturpinām. Nu, mēs nesagaidām to brīdi, ka mums rodas pārliecība. Un Dievs mums nepalīdz, tāpēc, ka mums nav pārliecība par to. Es domāju, ka svētais gars darbojas tādī brīdī, kad tev rodas tā pārliecība, tad viņš sāk materializēt to visu. Viņš gaida, cik mēs ilgi. Lūst, ir dažas lietas, ko uzreiz, bišķiņ pasaka dažas, pareiz, vienu teikumiņu un
Un jau viss notiek, kā citreiz tu lūdzu daudz kāds. Bet nevar jau zināt, kā Dievs dar, bet es tā, tā bībalē, es saprotu pēc šitam, pēc, nu, pēc to Ābrahama un Sāras dzīves stāstu, ka tā varētu būt. Nu tā, pareizi, ka tā varētu būt viņa dabūja tos dēlu, tomēr to Īzakas. Pēc 20 gadus viņa lūdzu, jā. Neviens jau viņa paši no sākuma neticēja. Tāpēc tam jau viņa sāka atceries, ka viņa jau sāka saukt jau viens otru savā vārdā. Tad jaunajos vārdos, es atceros, tur viņa sauca Ābrahama, tur viņš tur ielēja, un viņš jau tiek Sāra. Tas vārds jau tāds apzīmē tēvs daudzām tautām. Tā kā, jo Dievs ir, es saprotu, ir gatavs sadarboties ar mums, lai darītu lielus darbus. Un kā mēs zinām, Dievs ir vienmēr tas pats, vakar šodien tas pats un mūžīgi, ka viņš nemainīgs ir. Dievs ir nemainīgs. Jehova, ja, nozīmē, nemainīgs Jehova. Tā ir Jehova, nemainīgs. Tas es esmu Jehova. Jehova ir Jehova. Jehova, tas liecas Jehova, sliecinieki daudz ir. Ka pasaka Jehova, tad neviena, nu tā, bez. Dievs nemainās pareizi, jo Dievs ir nemainīgs, bet cilvēki gan mainās. Mēs zinām, ka Dievs arī lietoja Mozu, kā viņš lietoja Jozo. Viņš lietoja viņu lielās ticības dēļ. Taču, kad viņa aizgāja, cilvēki sāka attīstīt no ticības, un tad arī Dievs pārstāja izpaust savu spēku. Jo Dievs, kā mēs zinām, grib izpaust savu spēku. Grib izpaust savu spēku līdzīgi, kā viņš parādīja to caur Jēzu Kristu 2000 gadus atpakaļ. Jo mēs zinām, ka Dievs bija un ir šodien tikpat spēcīgs, kāds viņš bija agrāk. Nekā daudz domā, ka agrāk viņš tur nezin, kas tur bija. Dievs arī šodien tāds pats ir. Bet viss ir atkarīgs no mums. Jā. Mēs arī ar Aikšu te gājām garām šeit, šai viesnīcai. Atceries, ka mēs gājām, mēs tur gājām priekvēst, mēs gājām garām. Vienmēr par to viesnīcu domāju, ka varētu būt kaut kādu kristīgu pasākumu. Tāpēc tas mums bija tā kā no ārpus tas tā viss, bet tad mums tas iegāja kaut kā mūsu iekšienē un mūsu sirdī tas tā iegāja mūsu varbūt domās, prātā un mūsu domas, tas, un tas, ko mēs runājām, tas materializējās pareizi. Mēs vēl tā runājām un apliecinājām, ka tā varētu būt un tas tā materializējām. Tātad vispirms ir garīgais un tad ir fiziskais. Viss piedzīmes sirdī. Daudz kas pareizi piedzīmes mums sirdī. Garā tas ir sirds, tas pats gars. Un prātā un domās. Zin kā cilvēki parasti grib visu atbildi saņemt no kā cita cilvēka pareizi. No kā cita mācītā vai ko. Bet īstenībā mums vajag pašam saņemt atbildi no Dieva pašiem. Nevajag vienmēr censties saņemt atbildi kaut kādā savu citu cilvēku. Jo Dievs grib atbildēt katram individuāli personību. Mūsu garā, caur mums, un tas ienāk mūsu dzīvēs. Viss, kas piedzimst mūsu sirdī, mūsu garā, mūsu prātā, tas piepildās mūsu dzīvēs pareizi. Nevis kāds cits cilvēks. Vienmēr gaida, ka kāds cits cilvēks, nu, caur citu cilvēku viss notiks kaut kāds, bet īstenībā katram cilvēkam Dievs grib, lai viņš savā sirdī to saņem, savā prātā, un tad tas piepildās viņa dzīves. Jo mums, ka mēs arī sludinām, ka mēs runājam, mums jārunā pārliecinoši pareizi Dieva vārdu, pārliecinoši. Dievam patīk, ka mēs esam pārliecinoši, ko mēs sakām, ka nešaubāmies. Man arī bija, kad bija mājas grupiņā,
man ir tādas lietas reizēm, ko esi pilnīgi pārliecināts par tām lietām. Bet atnāk kāds cilvēks, un viņš tev runā pretēji. Bet tu zini, ka nu, tu Bībelē to saproti, ka tas tā ir. Es ar viņu negribu strīdēt, es vienkārši es negribu liekuļot. Es pasaku, kā es to redzu, kā es to lietu skatos, un kā es viņu Bībelē saprotu. Kā Dievs manību runā, es cilvēkam saku, un dzīvi paliek, nu, aizvainojās. Bet, nu, bet tā ir mana pārliecība. Es jau nesaku, ka man ir vienīgā un pareizā un tā, bet nu, man patīk runāt to, ko es domāju, un to, kā es saprotu. Bet es jau nesaku, ka nu, tā ir absolūti taisnība, jo katram cilvēkam varbūt Dievs savādāk uz citu cilvēku runā, bet es pasaku, kā es domāju, un cilvēki nu, aizvainojās daudzreiz pareizāji. Nu, tā, bet nevar, ka, ja tu sāk, tad tev iznāk viekuļot, bet tu nevar. Tev jāsaka, ko tu pareizi, un tā ir sava pārliecība, vienalga jāsaka. Gribās jau izdabāt tiem cilvēkiem, bet, nu, tad jau iznāks tev tāda viekuļošana. Jo mums jāsaka vien savas pārliecības Dieva vārds, ko tu saprati no Dieva. Jo Dieva vārds tiešām ir darbīgs, un viņš rada dažādas brīnums. Pat, jā, šeit kapitals no Nāte Moris, ja, kas tas divkalpojums, kad bija tagad šīs dienas notiek ar ķīpsālu. Viena sieviete draugos vai internetā, kur viņa rakstīja? Draugos, lai? Draugos? Viņa saņēma uz dziedināšanu. Skatoties, nevis turēsot, bet skatoties par tiešai, pa internetā. Internetā varēja tiešai redzēt. Pa datorā skatījās tiešraidi no to, un saņēma dziedināšanu, viņa dziedināja muguru, un ko vēl viņai tur dziedināja? Mums pazīstami no tā, viņa rakstīja liecīgi. Vēni. Vēni, kājā mezls, vēni. Pilnīgi pazūd mezls, vēni mezls, un muguru dziedināja. Viņai bija kājā vēni mezls, viņa klausījās vienkārši. Viņa klausījās, jā, es neteikšu vārdu, es viņu zinu, nu, bet no... Pazīstam tāds, viņa uzrakstīja, ka viņai kāja ir mēzlis pazudi, tas klausoties un dziedināja muguri. Viņai vairs nesāka, bet tas mēzlis pazudi, viņa bija tāds liels mēzlis. Klausījās viņa vienkārši, viņa pat tur neaizbrauc. Dieva vārds, runājums, Dieva vārds. Kā mēs zinām, Dieva vārds ir dzīvs, spēcīgs un asāks par katru apvāls. Pusēs griezīgs zobeni un spiež dziļi iekšā, līdz kamēr pāršķirt dvēseli un garu, locekļus un smadzenes, un ir doma un sirds prātu tiesnes. Ebrejiem vēstulē 4.12 rakstīts. Un arī Pāvils saka mums, ka lai mūsu runa, mūsu sludināšana nenotiek, kaut kādos pārliecinošos manos tur gudrības vārdos, bet gan gara un spēka izpausmē. Lai tie nebūtu kaut kādi mani izdomāt vārdi, bet tie būtu pārliecinoši Dieva doti vārdi, kas piedzimst manā sirdī, kas piedzimst mūsu garā, un kas nes svaidījumu un Dieva spēku. Jo tālāk tur rakstīts, lai jūsu ticība nebūtu pametota cilvēku gudrībā, bet Dieva spēkā. Dieva vārdam ir spēks, spēks. Mēs savos vārdos to spēku varbūt nevaram atrast tādu kā Dieva vārda. Nu, protams, mums arī vārds ir nozīmīgs un arī cilvēkam ir svarīgi, ko mēs runājam, bet Dieva vārdam ir īpašs spēks, un tie ir Dieva vārds. Bībele tas ir Dieva vārds, tur ir īpašs spēks. Tagad cilvēki citi, nu, tā, saku, ko tu to Dieva vārdus laikiem runāt un tā. Viņam kaut kādā, kas ir pašam nav savas domas, es saku, ka tam vārdam ir spēks, tam ir sekums, pareizi, tam vārdam ir spēks. Zin, kā griba kaut ko izšaubīt vai ko, man tā bieži vien ir. Es pasaku, kas Bībele rakstīts, man no savu, un pasaku Dieva vārdus. Viņam nav pretargumenti, viņš nevar pretī neko pateikt, un tad viņš saka, ko tu to Bībele visu laiku citē. Tu nevar pats ar saviem vārdiem pateikt, es saku, es varu, bet lai es zinātu, ka... Lai es pārliecinātu, ka tie ir pareizi vārdi, ko es saku Dieva vārds. Tāpēc mēs arī zinām, ka mēs klausāmies Dieva vārdu un nākam uz draudzi. Tas noādara visu mūsu prātas ietokšanas. Jo, kā arī jūs, tu vienreiz sludināji teica, ka
ka Bībele ir unikāla grāmata, pareizi, ka viņa ir unikāla autoritāte šai grāmatai. Jo caur Bībeli, caur lasot Bībeli, tūkstošiem cilvēku dzīves tiek izmainīts. Miljoniem cilvēku dzīves tiek izmainīts, lasot Bībeli. Narkomāni tiek dziedināti, homoseksuāļi, pat homoseksuāļi ir tikuši atbrīvoti. Bezpajumtnieki un pat dzīves dažādi satriekti cilvēki tiek izmainīti, lasot Bībeli. Arī noziedznieki tiek pārveidot. Zin kā, lasot Bībeli, arī cietumā cilvēki tiek pārveidot bieži. Lielākie noziedznieki bandīti, kas kādreiz bijuši, sāk lasīt Bībeli un Dieva vārds runā uz viņu un pārmainās. Jo Dieva vārds pārmaina cilvēks mīlestībā, pareiz. Tas nav tāds, ka tur tev kāds gribētu nogulināt un kaut ko tev gribētu sliktāk tev izdarīt. Dievs grib palīdzēt cilvēkiem. To viņš pasaka īpaši, tāpēc Bībelē ir īpašs spēks, izmainošs dzīves, izmainošs spēks. Jo Bībelē ir Dieva vārds. Un Bībele joprojām ir nemainīga. Jo Jēzus pats ir teicis, debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Marka evaņģēlijā 13.31 viņš teica, debesis un zeme zudīs, bet mani vārdi nezudīs. Nezinu, kā Bībā gribēšu iznīcināt tur gadsimtiem, ne, visādās tur. Satiedzināt, kā Bībā litā ir pareizi. Gribēju viņu iznīcināt un likvidēt, nevar viņu likvidēt. Viņu visvairāk lasītā grāmata visā pasaulē tagad joprojām ir. Tas ir Dieva vārds. Jo Dievs teica savu vārdu un radās pasauli. Vārds ir, kā mēs zinām, ir matērija, ar ko rīkojas svētais gars, lai radītu. Mums jāmācās ir pārliecināši runāt un būt pārliecināšana par to, ko mēs sakām. Tad Dievs darbojas ar mums. Un daudz cilvēku arī pazaudējuši spēju pavēlēt. Jo mēs daudz kristieši, ziniet, ka daudz kristieši ir novērots pārvērtušies papnicīgie prasītāji. Tikai nepārtraukt prasa, nav ievērojas. Viņiem prasa, viņiem tas vai un tas vai. Bet kā, ko Bībele par to saka? Jo mēs zinām, ka tur sakanās jūras krastā Mozes lūdz Dievu. Viņš teica Dievam, ak, Dievs palīdz mums. Lūk, tuvojas ēģiptieši, ka viņš bija pie sarkanās jūras, viņiem sekoja ēģiptieši un tuvojas. Bet Dievs viņu sarāja Mozi un teica, ko tu raudi uz mani? Saki Izraela dēliem, lai viņi iet. Viņš teica, viņš saka, lai viņi iet pārta to jūru, bet tu pacel zizli un iztiepi savu uz jūras pusi un pārdali to. Viņš pavēlēja viņam Mozi. Mozes paklausīja Dievam jūru pāršķēlās pusēm un Izraela tauta pārgāja, kamēr tie eģiptieši atnāca un bija pārgāja pāri. Tāpēc mēdz būt laiks, protams, ka mums ir jāprasa un jālūdz, bet mēdz būt arī laiks, kad mums ir jāpavēla. Es tā domāju, ka šajā tādī kambarī, kur mēs ejam, kad cilvēks tiem lūkšanam. Nu kā, kuram citam lūkšanas kambars, citam ir savādāks lūkšanas uzsādi. Nu kā, kur cits viss dienas, staigā tā kā lūdzoties un tā, bet es domāju, ka mēs esam divi vienatnē ar Dievu, tad mēs varam lūgt viņam daudz ko pareizisko lūgt, bet tā, nepieciešams, varbūt es mums lūgt. Bet, kad mēs esam kaujas laukā, tad, kad mēs iznākam, priekšā, kad mēs runājam uz slimībām, tad mums vajag, kā Jēzus darīt pavēlēt pareizi. Jo mēs Bībelē redzam, ka Jēzus vienmēr, ka viņš gāja pie cilvēkiem, un viņš vienmēr aprakstīja to Jēzus dzīvi. Bībelē mēs lasām, ka
kad redzam, ka Jēzus vienmēr pavēlēja pareizi, lai pavēlēja un apliecināja. Atceramies tur pat galveniem dziedināšanu, kad šis viņam dēls, tam galveniekam, tad tas dēls gulēja slims Kapernaumā. Tur rakstīts un dzirdējis, ka Jēzus no Jūdejas atnācis uz Galileju, tas nogāja pie viņa un lūdza viņu, lai tas nāktu un dziedinātu viņa dēlu, jo tas gulēja uz miršanu. Jēzus viņam sacīja, ja jūs zīmes un brīnumus neredzat, jūs neticat. Galveno vīrs viņam saka, kungs, nāc pirms mans dēls mirst. Un Jēzus viņam saka, ej, tavs dēls ir dzīvs. Galveno vīrs tam ticēja, ko Jēzus viņam teica un aizgāja. Vēl viņam ceļā esot, viņa kalp viņam nāca pretī un ziņoja, ka viņa dēls ir dzīvs. Tad viņš apjautājās pie viņiem pēc stundas, kad tam kļuva labāk. Tie viņam stāstīja vakar ap 7. Stundu, drudzis viņa atstājas. Tad tas galvenieks saprata, ka tas bijis tanī pašā stundā, kad Jēzus viņam bija teicis, tavs dēls ir dzīves. Viņš teica, ej, tavs dēls ir dzīves. Viņš tur baigi nelūdzās, neko nepareiz. Tāpat tās mēs zinām, viņš pavēlē, viņš teica, ej, tavs dēls ir dzīves. Tāpēc mēs atceramies dziedināšanu pie Betesdas dīķi, un tur kāds slimais, kas gulēja 38 gadus, gulēja nevesels. Mēs lasām, tur bija kāds cilvēks, kas 38 gadus bija gulējis nevesels. Jēzus redzēdams viņu guļam un zinādams, ka viņš ilgi atrodas tādā stāvoklī, saka viņam, vai tu gribi vesels kļūt, un slimais viņam atbildēja, kungs, man nav neviena cilvēka, kas man ienesta dīķī, kad ūdens tiek sakustināts, bet kamēr es pats noejumu, cits jau aiziet man priekšām. Jēzus viņam saka, celies, ņem savu gultu un staigā, un tūdēļ tas cilvēks, kļuva vesels, paņēma savu gultu un sāka staigāt. Redzam, ka viņš atkal teica, celies, ņem savu gultu un staigā. Viņš tur nelūdz, Mums parasti ir tāds lūkšanas bieži vien, es nezinu, citu tā ātri pasaku, un citu tā kā daļrunāšana nodarbojas. Lūdzu stundām un nekas nenotiek tāpat, bet ja es apskatīju, viņš pavēlē pareiz. Viņš autoritīvi pavēlē slimībām, viņš pateica no arī tam neveselam cilvēkam, un viņš kļuva vesels. Viņš pavēlē viņam celies, ja mums tā ir. Viņš pavēlē viņam, jā, celies, ņem savu gultu un staigā. Jā, mēs zinām, ka bieži vien Jēzus lūdza visu nakti, bet kad viņš izgāja priekšējās līnijās, viņš pavēlēja un ļaudis ļoti veseli. Viņš pavēlēja arī, kā mēs zinām, ļauniem gariem un tie atstāja cilvēkus. Un viņa māca, kad viņa saņēma svēto garu apustuļu darbos, kad viņi saņem svēto garu atpasuļu darbos, tad arī viņi darīja to pašu, ko darīja Jēzus. Atcerieties, kā atpasuļu darbos, tas bija kaut kur rakstīts. Kad Pētris pavēlē, sudrabam zelta man nav, bet kas man ir, to es tev dodu. Nāc arī Jēzus Kristus vārdā staigā, viņš teica. Viņš teica, sudrabam zelta man nav, bet kas man ir, to es tev dodu. Nāc arī Jēzus Kristus vārdā staigā. Viņš pateica staigā, viņš pateica pavēlē pareiz. Un cilvēks kļuva vesels, piecēlās un sāka staigā. Jo Bībele daudz runā par slimo dziedināšanu, un tāpēc mēs zinām, ka tas bija, kas notika toreiz, 2000 gadus atpakaļ, tas arī šodien viss notiek caur mums, caur kristiešiem, ka mēs darām to, ko Dievs mums pavēla. Jo Dievs mums pavēla iet un darīt, dziediniet slimos varēs. Jo Jēkaba vēstulē Bībele arī saka, ja kāds starp jums ir nevesels, lai viņš aicina draudzes vecajus un Dieva, lai lūdz Dievu par viņu, to svaidītam ar eļu,
tā kunga vārdā un ticīgā lūkšana izglābs slimumu, un tas kungs viņu uzcels. Un ja viņš grēkus būtu darījis, viņam tiks piedots. Izsūdziet citam savus grēkus un aizlūdziet cits par citu, ka to pat dziedinātu. Daudz spēja taisni cilvēku lūkšanu, darbodamies savā spēkā. Mēs arī pagājušajā grupiņā rēļi pareizi svaidījām. Jēzus tā teica, svaida rēļi un tā kungu vārdā un ticīga lūkšana izglābs slimumu. Kā mēs redzam, Dievs skaidri pavēl cilvēkiem dziedināt slimos. Tā ir pat tāda pavēle. Tāpēc arī mēs, kad ir mājas grupiņas un dievkalpa, mēs, kad ir kāds cilvēks ar vajadzībām, tāpēc mēs arī lūdzam par to cilvēku. Un svētā gara spēkā cilvēki tiek dziedināti. Man arī dziedināja, es viņu sirds, man visi ceļatmīja. Uzlika uz manī roku, aizlūdz par manī, svētais gars nonāca cauri. Tas bija Mārcis Encits, nu, tas evaņģēlis, ka viņš braukāja tur evaņģēlizācijas dievkalpam. Tiešām aizlūdz, viņš uzlika roku, es nemaz necerēju, ka man tā būtu. Nu, Dievs spēkā es nokritu zemē, nebija nekādu nokritu. Nonāca Dieva mīlestība par manī. Tāda ir piedzīvoja Dievu, bet es pēc pāris nedēļām tā uzreiz nezināju, ka esi dziedināts. Es aizmirstu, ka man par to sirdi. Vienkārši es skatos, man var sirds tam uz neklopējās. Man bija sirds arī, man vislaik klopējās. Pēc tam es piefiksēju, vai mana sirds ir pilnīgi gada kā pulkstenis. Un tā līdz šai dienai nevienu pārsitienu vairs nav nekas. Nu, redz, Dievs svētais gars darbojas, ritīgi. Ja mēs uzliekam slimējiem roku lūdzam. Es arī lasīju Jongi Čo grāmatas, citreiz palasu un dažādas Benigīna grāmatas, arī tādas ārpus Bībeles. Un viņš arī tas Jongi Čo, kur raksta, viņš arī viņš saka, ka viņš nostājās slimnieku priekšā, un viņš tā arī saka, viņš tā kā Jēzus, viņš teica, viņš saka, tu esi dziedināts, celies un ej. Viņš tā daudz reiz saka no slimējiem. Viens tāds gadījums bija, ka es jau Aigari to stāstīju, tur izlasīs grāmatā, ka viņam bija dievkalpojumā, tur Jongi Čo dievkalpojumā, kur viņš sludināja, viņš kaut kādā Eiropā bija atbraucis sludināt. Nu, viņš ir atbraucis tikai vienkārši sludināt, un priekšā nevis nosēdi, bet viss tam bija invalīda ratiņos viena sievieta. Savērta, galīgi šitāda šķība kaut kāda tāda, nu, briesmīgi izskatījās uz ratiņiem tāda. Savērta, salocības, es visu tādi kaut kādi, tā miesa bija tāda savērta un nekustība. Un tas Jongi Čo, viņam bija bail par tevi, viņa sūdzi, viņš domāja, viņš neticēja, ka tur kaut kas var, viņam, viņš domāja, pa visiem citiem viņš tur, bet par viņas. A svētais gars viņam visu laiku saka, lai viņš iet pa viņas lūgt. Un bija viņš iekšēja tādu pamudināt, un viņam, viņš pilnīgi netic, ka tur var notikt kaut kāds brīnums. Un viņš iet tur pa visiem, tur noteikti dziedināšanas, viņš tur lūdz par slimēm, bet pie tās sievietes viņš neiet klāt. Viņam nav pārliecība, viņam liekas, ka nav iespējams tādu. Viņam liekas, tur pat Jēzus nevarētu uzcelt, viņš tā domā pie sevi viņas no tādā stāvokļa, no tiem ratiņiem. Svētais gars viņam visu laiku saka, un pašās dievkalpam beigās, kad jau gandrīz tas dievkalpams beidz, tur uznāca tas mācītājs, kas teniem, kam tā draudz bija, tur jau teica, ka dievkalpams beidzās, tomēr tas svētais gars nolika viņu vienā, viņš tomēr nogāja, un viņš klusā viņa jausīt atšupstēja. Cilies un ej, kaut ko viņš tā pateica viņa, kas ties vārdas precīzi neatceros, nu kaut ko tādi īsi, viņš pateica viņa klusā un iečupstēja jausīt, un pats aizgāja, un pats pagriežās un iet prom. Viss aplaudē, viss zāk, šie piecījās, man ne? Šie piecījās ar ratiņiem, tā savai tā nekustīgā sievieta. Viņš kā svēta, paklausīja svētam garam tomēr, bet nebija pārlieci, viņam nebija un tā darīja. Es domāju, kur tu šitā vēl piecauties, tā ir arī. Es arī zinu novērojus, kad ir biznesa kaut kur konferences un tādos
pasākums, kur ir kāda evaņģēlista atbraukuši dziedināšanas dievkalpojumos, ka parasti cilvēki, kas ir ļoti, ļoti sliktā stāvoklī, nu, tiem retka nāk klāta pa viņiem lūdzu, tiem mācītēm vairāk par tādiem, ka viņiem atlaikam nav īsti pārliecība. Paigas arī, man ne? Tur jau beigās, nu, no sākuma lūdzu viņus pa viņus, bet redzēja, ka viņiem nenotiek tur tā dziedināšana, nu, tur tā bija, un tad skatās beigās neviens jau vairs nenāk pie viņus nelūdzu, jau visi netic jau vairs, ka negrib, cilvēki baidās, nu, ka nebūs rezultāts. Nu, kaut kā baidās, ka nedomā, kāpēc viņi tā nevar piecelties un tā. Tā vēl pārnat, ka pamās ticība un tā, zinu, vēl sāka tā. Ne, galvenais sāka audzināt un to cilvēku, tā bieži vien. Nu, tas ir trakākais, ka cilvēks sāk viņa pārmestiņiem, kāpēc viņš nevar piecelties un tā, invalīda ratiņiem, kā sāk viņam pārmest un sāka, tev pamās ticība un tā tālāk. Tas ir trakākais. Pa pašiem, vai uzpazīt, kāda tev ticība. Pašiem nemaz neiet tur labāk, pašiem visāds vainas, bet tev pamaz ticība. Bet tā, un tad man patīk, ka viņam piecēlās, un tā sieviete no tiem ratiņiem, ka daudz cilvēku gāja pie Jongi Čo klāt, viņam prasīja, viņš tā raksta, viņam prasīja, kāda viņam ir tā dāvana. Vai viņam ir dziedināšanas dāvana vai ticības dāvana, nu, ka tā brīnuma notika. Viņš izmeklēja sev savu sirdi, viņš tās izmeklēja, pārbaudīja savu sirdi, viņš teica, un viņš teica, es neatradu nevienu dāvanu sevi. Un viņš teica, es esmu pārliecināts, ka tas viss notiek tādēļ, ka svētajam garam ir dāvanas. Visas deviņas. Viņš atrodas mūsos, viņš atrodas manī, un svētais gars sevi izpauž caur mani. Man nav nevienas dāvanas, vienīgi svētais gars. Vienīgā dāvana, kas viņam ir svētais gars. Un es tikai viņu paklausu un viņam ticu. Nu tā kā, ja tev prasa, arī tā es tā domāju, man prasa, kāds man dāvanas, nu kāds dāvanas, nu. Zini, cik tev kāds tev tā dāvana, zini kā, nu jā. Un viņš atteica, ka viņam, viņš izmeklē sev, ka viņam nav nekāds dāvanas. Viņam ir viena dāvana, viņam ir svētais gars. Un svētajam garam piemīt visas deviņas dāvanas. Un svētais gars darbojas savu divinu. Dažādos veidos un dažādos laikos. Tad viņš dziedina, tad viņš to viss dara svētais gars. Kāda dāvana ir mūsos, tā ir, mums ir viena īstenībā, viena dāvana uzticēšanās svētajam garam. Un pateicoties šai dāvanai, drošsirdībai, mēs varam iegremdēties viņa ticībā, un svētais gars nāk ar mums kopā un dara dažādas brīnums un dziedināšanas. Jo Bībele nesaka, ka zīmes ies mums pa priekšu. Bībele saka, ko Bībele saka? Zīmes. Ka zīmes mums sekos. Mums jāiet, lai zīmes var mums sekot. Ja mums sirdī ir vēlēšanās, mums jāturpina lūgt. Līdz tam brīdim, kamēr mēs, ja mēs gribam redzēt pozitīvu iznākumu, jāturpina lūgt ar pārliecību. Pastudināt tos vārdus, un kad mums būs šī pārliecība, tad mēs pastudinām tos vārdus, ko mums liek izrunāt šī pārliecība, un tas arī tā, es saprotu, notiks, tas viss materializēsies. Tikai tad, ja mums būs šī pārliecība, tāpēc tā ir svarīga ticība. Ticība ir pārliecība, pareizi, par neredzamām lietām. Pārliecība. Tas, kas vēl nav, bet kas būs, pareizi, tā ir ticība. Tā kā mana māte tiešām, ka viņa lūdzu 15 gadus. Viņa lūdzu, un viņai radās pārliecība. No sāku viņai, es domāju, arī nebija pārliecība. Bet viņai bija vēlēšanās redzēt man brīvu, man narkotikā, man veselu, laimīgu. Viņai bija tā vēlēšanās. Viņa lūdzu, kamēr viņa saņēma šo pārliecību. Un tad, kad viņa saņēma pārliecību, es pats zinu, ka viņa sāk apliecināt visiem cilvēkiem. Sāk stāstīt, ka es būšu.
ka es būšu brīvs, ka Jēzus man dzidinās, ka izglābs mani. Un sāku visiem cilvēkiem to stāstīt, un tiešām tie cilvēki smīknēja pa viņu. Es pats neticu, zinu, tā ir sevi, bet viņa man māte, kaut kā redz māte, viņa tik pasludināja, ka viss būs labi. Es vēl nopinies, viņa tad neuztraucās. Viņa tik mierīgi, viss būs labi. Es jau tur galīgi pelēks un izvērts, un plītas mirš. Nos jau galīgi nevar pat paiet. No. Viņa mierīgi, es domāju, kā viņa mums tā neuztraucas. Un viņa redzās pārliecīt, un ticēja, ka viss beigsies labi. Kādā veidā viņa to saņēma no Dieva kaut kas svētais gars. Viņa to visu pieņēma savā sirdī. Un ar muti apliecināja. Viss izmainījās. Tā arī man, kad es pieņēmu Jēzus savā sirdī, un man tā priecināja Jēzus par savu kungu glābē. Svētais gars iemājoja mani un izmainīja mani no iekšienes un pārvērt visu manu dzīvi. Kā mēs darām, ka mēs ejam pie Jēzus? Mēs no visas sirds apliecinām pareizi. Sirdī ticam un ar mani apliecinām. Un svētais gars tad iemājam. Ja mēs to sakām bez sirds ticības un bez pārliecības, tad tu var skāstīt tas. Es domāju, tad cilvēks var stāstīt pret, jo tā ir. Citreiz cilvēks tas grēk nužās lūkšanas iet un nekas viņā nemainās. Bet ja cilvēki, tāpēc tev ir kaut kāda ticība tam jābūt, ko tu saki. Tāpēc, vēl Dievs, ja tu tici, tāpēc teic, dargais Jēdz ienāc manā sirdī, tev jānotic un ar mūtu jāaplēcim. Un tad svētais gars ienāk, un tad tu piedzīmes no augšanas atzīmes kļūst par Dievu bērnu. Un tad viņš izmaina tev no iekšanas. Kad tu? Mums vajag šī ticība, sirds ticība. Tad mēs piedzīmesam no Dievu garu. Kad mēs piedzīmesam no Dievu garu, tad mēs saprotam visu Bībeli pareizi. Izprotam Dievu, tad mums svētais gars mūsu vārdu. Svētais gars ir mūsos, un tad mēs sākam izprast Bībeli. Sākam izprast Bībeli, sākam atklāt šīs Bībeles patiesi. Kamēr mēs neesam atzimuši no Dievu garu, mēs neizprotam Bībeli. Tāpēc es arī daudziem cilvēkiem, es internetā viņiem, nu, man visu ko prasa, un tur raksta, kāpēc tā, un kāpēc šitā. Viņi nesaprot, ka cilvēks nav atzīmes no Dieva kārta, izzīmes no augšanas, nu, viņš nevar Bībeli saprast. Viņš nevar, nu, viņš tur, ka es viņam nevaru, nu, jā, tu var stāstīt un skaidrot viņam, cik gribu. Nekāds panāk, nebūs. Jo garīgās lietas nevar tāds saprast. Tur vajag vadītājs mums, svētais gars vajag arī saprast. Bez svēto gara, arī mācīgi bez svēto gara atceries, nesaprat daudz lietas. Viņi pat Jēzus noliedz, un kas tik nebija tie mācīgi, bet viņi bija kopā ar Jēzus staigā, visi apskaties. Pēters trīs reizes noliedz Jēzus. Pirms gals nebija noziedājis. Reiz. Viņam nebija vēl svētais gars, viņi svēto gara saņēma, bet tas augšanas celšanos, nu tā saņēma. Svētu garu. Un tad viņa dzīves izmainījās pilnībā. Bez svētu garu mēs nevaram saprast, nevaram pieņemt Jēzu, nevaram izkarjots, ja tas, nu, izkarjots. Jūda. Viņš nodod. Es domāju, ja viņam būtu svētais gars, viņš būtu piezīmes nokšanas, viņš nenodod Jēzu. Nu, viņš nebūtu nepakāris, ne viņš būtu nodevs Jēzu. Ne, viņš, es domāju, tas ir, cilvēks nebija svētais gars, tāpēc māceklis. Viņš bija viņa māceklis, pat iedomājies. Staigāju kopā Jēzus, bet bez svētā gara. Kad svētais gars pārvērš mūsu dzīvi. Un kad svētais gars iemājo katrā ticīgā cilvēkā, viņam ir viņa uzdevums, kāds ir svētā gara uzdevums. Mums mācīt, kā mums dzīvot un tā tālāk. Jo Jēzus mums un man un katram ikvienam mums ir teicis, un viņš to saka mums, Bībele rakstīts, bet aizstāv svētais gars, ko Tēvs sūtīs manā vārdā, tas jums visu mācīs un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis. Jāņa evaņģēlī 14.6. Bet aizstāv svētais gars, ko Tēvs sūtīs manā vārdā. Tas jums visu mācīs un atgādinās jums visu, ko es jums esmu sacījis.
Un arī mēs zinām, Jāņu pirmā vēstulē, otrā nodaļā, 27. pantā rakstīts, un lai jūsos paliek tas svaidījums, ko jūs no viņa esat saņēmuši, un jums nevajag, ka jūs kāds mācītu, bet kā viņa svaidījums jūs māca jums visu, un ir patiesa un nav meli, un kā viņš jūs ir mācījis, tā palieciet viņā. Palieciet viņā. Tātad, ja mēs lūdzamies pamatojoties uz Bībeles rakstvietam, tad svētais gars mums ir palīdzis un vadītājs, un viņš mūs māca. Un viņš vienmēr mums atklās un parādīs, pēc kādiem principiem mums vadīties un kā rīkoties katrā dzīves situācijā. Svētais gars, pareizi. Man piemēram, ka es arī biju aizbraucis uz Ukraini, es visu laiku stāstu gadību, bet tā bija, ka es biju bez sievas aizbraucis, man svētais gars. Vai man tik ļoti palīdzēja dažās, daudzās situācijās dzīves, visā tādās lietās, kā vīrietim, kā vienam pašam, kas projām. Svētais gars runā uz tevi, svētais gars tev vada, dod pārliecību, dod. Viņš kaut kā viņš iekšēji runā, ne, viņš tur skaļā balsī, viņš iekšēji runā savā sirdī, tavā. Viņš tev pasaka, kas ir kāda situācija, es tagad uzvesties, kā. Man ļoti palīdz svētais gars. Es nemaz nevaru iedomāties dzīves svētā gara. Jo Bībele saka, kas ir no augšienes, tas ir pāri visiem. Un kas ir no zemes, tā runa ir no zemes. Kas nāk no debesīm, tas ir pāri visiem. Un tas ir tā arī mums domāts, kad mēs atzīmstam no Dieva gara, tad tas ir pāri visiem, kas ir no augšienes. Un kas ir no zemes, tam arī runa būs tāda zemes runa. Viņam arī savādāk runa, cilvēkiem savādāk runa, kad tas pats, tas jau varbūt domāts pie jau uz Jēzu, tas arī uz mums pat attiecās. Jo, ko Dievs ir sūtījis, tas runā Dieva vārdus, jo bez mēra viņš dod savu garu pie mums. Arī mums tas, ja Jēzus teica, mēs darīsim tos pašus darbus, ko viņš un vēl lielāks. Tas arī ir mums domāts, uz mums. Jo, kas tic Jēzum Kristum, tam ir mūžīga dzīvība. Bet kas, tas ir šitā, bet kas, dēlam neklausa, Mārtiņ, tev teikt vai neteikt? Mārtiņ, tu gribi dzirdēt, kas dēlam neklausa, kas tad ir? Kas Jēzum neklausa? Mārtiņ? Tas, kas neklausa, tas dzīvība, tam dzīvības neredzēja. Un Dieva dusmība paliek uz viņu. Tā, Bībeles ir Mārtiņ. Ja tu neklausi Dieva dēlam, ko, tad tā ir kā ir, neklausi, ko Bībeles saka. Tā Bībeles rakstīts, kas tic dēlam, tam ir mūžīga dzīvība, bet kas dēlam neklausa, tas dzīvību neredzēs, bet Dieva dusmība paliek uz viņu. Jāņa evaņģēlī 3:31-36, tur ir visi. Un es šodien gribēju tiem cilvēkiem, kas vēl nav pieņēmuši Jēzus savā sirdī par savu kungu un glābēju, varbūt šodien izdarīt šo, beidzot šo soli, kas nav pieņēmuši Jēzus par savu kungu un glābēju. Pa īstam, no visas sirds, kas vēl nav atzīmes no Dieva gara, es runāju uz tiem, kas vēl, Mārtiņ, tu esi atzīmes no Dieva gara, piedzimis no augšienas. Kristēļ, tu esi. Tavā dzīvē Dievs ir pirmajā vietā. Ja ir tad, bet ja nav Dievs pirmajā vietā, tad var skaitīt kopā grēku no žāsts lūkšanu kopā ar mani. Tā arī visiem, kas klausās internetā, var skaitīt kopā šo grēku no žāsts lūkšanu. Jo, kā es teicu Nikodēmam, pareiz, ko viņš teica, jāpiedzimis no augšanas, tad tik debes valstī. Mums jāatsims no Dieva gārā, jāatiecims no augšanas, ir tādāk mēs netiekam Dieva valstībā. Tas ir nozīmē, ka mums sirdī jātic un ar muti jāpriecība. Un jāatkārto šī lūkšana no visas sirds. Tu esi gatavs, Mātiņ, atkārtot no visas sirds, vai neesi gatavs. Jo, ja es teicu, kas neklausa, tad ir tie, kas neklausa. Ja dzīvību neredzētu un Dieva dusmība paliek uz viņu, tas īstenībā ļoti svarīgi. Tā nevar jokoties, tā ļoti svarīgi un ietīstīgi.
Jo mani, kad es noskaitīšu grēku, nošāvu stūkšanu no sirds, un, protams, es arī nos, es arī Dievam teicu savus apsolījumus, ko es Dievam apsolos izdarīt, tad, kad es, ja viņš man dziedinās un tā, un es no visu, ar Dievu tagad sarunājos pirms ejot šo grēku nožēlas lūkšanu skaitīt. Bet man tiešām pēc šī grēku nožēlas lūkšana pilnīgi izmainījās dzīve. Man nevajadzēja pat tādu atbrīvošanu, man nekaut kā tur pat nebija jaunie garjādzināri šajā jomā. Tagad man Dievs pats atbrīvoja. Nākošā dienā negribējās vairs lietot narkotikas. Nevis tā, kā kāds man būtu kaut kā, pats no sevī tā viss notika. Un viss dzīve izmainījās. Šajā mirklī, kad noskaitīja grēku nožēlas lūkšanu, pieņemsim Jēzu Kristu. Un Dievs izdarīja darbu, Dievs dara darbu, ne jau mēs kaut ko varam izdarīt. Svētais Gars darbu mūsu iekšējā izmaina mūsu dzīvi. Viņš izmainīja pilnīgi mani iekšējo cilvēku izmainīja. Cik tas doma, cik valoda, es biju rupšs vai? Jūs man būtu dzirdējuši, es man nemācēju runāt. Es tagad mācos, bet man jau Svētais Gars tādā palīdz runāt. Es vairs vrālnvārds nerunāju. Ai, tu dzirdēsi, ka es runāju lamvārds? Vairs tas? Nav viņu vairs dzirdēsi. Es agrāk runāju katrā teikumā trīs lamvārdi. Dievs viss izdara. Cits cilvēks. Viss no iekšienas izmainās. Nu tā tad, ja nu, tie, kas vēl nav ielikuši Dievu pirmajā vietā, un tie, kas nav atzīmuši no Dievu gada, ticamuši no augšanas, es skaidīju tajā grēku nožāles lūkšanu, un jūs varat atkārtot, ja ir sirds vēlēšanās, protams. Bet tas atdara no visas sirds. No visas sirds. No visas sirds. Ja mēs to nedarām no visas sirds, tad tam nav nekāda jēga. Es tā teikšu. Un jums jāatkārto. Mātiņa atkārto. Kristi ir atkārto pie sirds. Dārgais kungs Jēzu, nāc manās sirdī. Piedod manus grēkus, mazgā un tīri mani, atbrīvo mani no visa ļaunā. Jēzu, paldies, ka tu nomiri par mani. Es ticu, ka tu esi uzcēlies no mirušajiem un ka tu esi dzīvs. Piepildi mani ar svēto garu. Dod man degsmi pēc pazudušiem, izsaukumu pēc Dievu un svētu drosmi pasludināt Kristus evaņģēlija. Es esmu glāts. Es esmu jaunpiedzimis. Man ir piedots. Un es esmu ceļā uz debesīm. Jo manā sirdī tagad ir Jēzus. Ik viens, kas noskatīja šo grēku nožēlas lūkšanu, es ticu, ka viņa dzīve ir izmainīta. Ka viņa grēki ir piedoti, ja viņa to darīšu no visas sirds. Un es iesaku vienmēr atcerēties, skriet pie Dieva, nevis bēgt no viņa. Jo viņš, Mātiņ, viņš tevi mīl, Dievs. Un viņam ir lielisks plāns tavai dzīvē. Šodien šis piekalpas arī beidzās. Otra daļa par Dieva vārdu spēku, es nāšu nākošu svētdienu. Paldies katram ikvienam, kas šeit atnāca. Un es ticu, ka katra viena dzīve pēc šī divkalpojuma tiks izmainīta. Jēzus Kristus vārdā. Amen.